Re! Viss ēters ir te! Opermūzikas svētkos koncertzālē Cēsis sestdien pulcējās aktiera, režisora un ilgadēja Latvijas Nacionālās operas direktora Andreja Žagara draugi, domu biedri un tie, kurus vieno mīlestība pret operu. Tas, ko neapšaubām viņš ir atstājis, ir kaut kādu pārliecību un ticību, ka Latvija mūzikas pasaulē var būt pasaules spēlētāji. Man vienmēr bijis bail būt viduvējam. Šos Andreja vārdus izceļot viņa rūpes par izcilības klātbūtni Latvijas kultūrā koncerta ievadā citēja muzikoloģi Gunda Vaivode. Vakara gaitā izskanēja Žagaram tuvo komponistu Riharda Vāgnera, Giuseppe Sverdī, Pēteru Čaikovsku un Modesta Musorska opera mūzika. To, ko šodien es dzirdēju, tā mīlestība pret operu, kas skanēja tieši arī no solistiem un orķestra arī, bija, protams, visaugstākajā līmenī. Pasaules līmenis, tepat Cēsīs, visi solisti, mūsu nacionālais orķestrs. Tur nevar grūti pateikt, kurš ir labāks. Ja mēs gribam pieminēt Andreju, tad pirmkārt koncertam jābūt ļoti labam. Un šovakar tā bija, jo tā bija tā zinām dāvana viņam dzimšanas dienā, un to viņš bija nopelnījis. Teju visus koncerta māksliniekus vienoja kādreizēja draudzība un sadarbība ar Andreju Žagaru. Ar viņu varēja runāt par visu. Kad uzturies kopā ar tik skaistu cilvēku, tā ir estētiska bauda. Vienmēr bija tik patīkami ieklausīties viņa balsī. Viņa klātbūtnē man vienmēr bija vēlme iztaisnot muguru. Manas atmiņas ir ārkārtīgi siltas, saulainas un aizkustinošas. Andrejs ar savu klātbūtni, draudzību, raksturu un māksliniecisko temperamentu piepildīja telpu. Viņš spēja aizraut daudzus. Viņš bija kā liels enerģijas burbulis savā enerģijas laukā. Andrej, es joprojām tevi atceros, un Rīga man vienmēr būs Žagara pilsēta. Līga Gaigala un Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.